mūsu grēki un kļūdas netraucē Dievam mūs mīlēt, bet mums nav nekādu izredžu tuvoties Dievam, balstoties uz mūsu rīcību vai sasniegumiem. Dievam ir risinājums mūsu grēka problēmai. Viņš atnāca uz zemes kā cilvēks, Jēzus Kristus. Bībelē ir teikts, ka Kristus cieta, ka viņš nomira par visu cilvēku grēkiem. Viņš nekad negrēkoja, bet viņš nomira par mums grēciniekiem reizi par visām reizēm, lai aizvestu mūs atpakaļ pie Dieva. Jēzus kļuva par grēkāzi mūsu visu labā. Jēzus nomira, bet viņš atgriezās dzīvē. Viņš samierināja mūs ar Dievu, atjaunoja mūsu attiecības ar Dievu. Ja izvēlamies ticēt Dievam, mēs varam piedzīvot viņa mīlestību un iegūt mūžīgo dzīvību kopā ar viņu. Tādēļ Bībelē ir teikts, jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu. Šī iemesla dēļ ik viens, kas viņam tic, nemirs, bet dzīvos mūžīgi. Ko tas nozīmē man?